Re, viss ēters ir te! Palūkosimies, kas būra Rešģos apslēpts. Nevis svešs, bet atšķirīgs. Iedziena multikulturālisms visplašākajā nozīmē un arī ideoloģiski saprot, kā kultūra dažādība un dažādu etnisko un reliģisko grupu līdzvērtības atzīšana. Taču tā ir arī politiska doktrīna. Tā, piemēram, Kanādā multikulturālisms ir oficiāla valsts politika, un kanādieši uzskata, ka tieši tas viņam ir ļāvis izvairīties no rasu nemieriem, kādi pēdējā laikā tiek plaši piedzīvot ASV. Cik atvērta dažādībai ir Eiropa, un vai multikulturālisms tomēr to neapdraud? Vai Latvijā spējam pieņemt atšķirīgo? Par to jaunākajā digitālā satura projekta Būris sērijā diskutēs divi profesori, filozofijas doktors no Latvijas universitātes Raivis Bičevskis un humanitāro zinātņu doktors mākslas Akadēmijas profesors Denis Hanovs. Pilnu ierakstu meklējiet svētdien pēcpusdienā lsm.lv, bet tagad neliels ieskats diskusijā. Nav un nekad nebūs tīras kopienas, kurai pieder tikai musēji pēc kāda noteikta kritērija. Tas pastāv drīzāk varbūt labai radikālo ideoloģiju tāda vīzijā. Vai šis akcents uz daudzveidību Eiropā kļūst par noteikta veida ideoloģiju, ar kuras palīdzību tiek izkustināti nacionālo valstu pamati? Nacionāla valsts arī ir mūžīgais process. Ja? Un tad, protams, šeit no atkal ir turpinājums, kurš piedalās? Pret multikulturālismu kā ideoloģiju, kas ir vai stājās konfliktā ar nacionālu valsti, pret to es iebilstu. Vai es aicinu migrantu iekļauties un kļūt par vacieti, saglabājot savu, tā teikt, daļu no savas kultūras un kļūstot par pilsu? Jautājums ir par to, kurš galu galā definē nacionālo valstu vērtību rāmjus, vērtību robežas. Un, man liekas, tā ir arī Latvijas demokrātijas vāja puse. Mums aptuveni 10% cilvēku ir demokrātijas skatītāji. Ja? Un tādā īstenībā viņi var skatīties arī cita virziena. Ja? Es drīzāk būtu ārkārtīgi piesardzīgs pret tādu vēlamā uzdošanu par realitāti. Ja bailes ir politiskas kapitāls, mēs redzēsim katru reizi Saimā jaunu radikālu partiju, kas neko nedarīs tikai solis brīnumus. Ja? Nesaukšu nevienu vārdā. Ļoti realistiski palūkoties uz to nācijas attīstības pakāpi vai situāciju, kurā pat laban Latvija atrodas. Ja? Un no tā tad izrietētu arī tas, ko tad reāli Latvija var pienest, ja, Eiropas un bēgu attiecībās, ko nevar šobrīd. Ja? Tāpēc, ka tā vēl varbūt ir netik liela un netik, varētu teikt, gatava kaut kam tādam.